Pēc pasaules hokeja čempionāta, kas starp citu notika Rīgā, un to varēja dažkārt arī pamanīt, jo bija dažās vietās karogi, līdzotēji netika ielaist, un to jau zināja pirms, bet tas štrunc. Ja. Beigu galā sāka tirgot arī biļetes, bet tās bija tik dārgas, ka nu, cilvēki meklēja ezi pilsētā, lai viņam atrieptos, nu, un tie, kas to nedarīja, tie saukāja kalvīt. Ko ieraugam uzreiz pēc čempionāta? Pirmkārt, atziņas čempionāta rīkotāji, kad ir ļoti labi, ka ir notikuši visas spēles, un tas pat tiešām Covid apstākļos ir ļoti labi, tad visas 64 spēles, kāds brīnīsies, pa kuru laiku tas viss šeit Rīgā, jā, pat tiešām pasaules čempionāts īpašos apstākļos, burbuli un piesaucam jebkuras formas, kā izskatās tad, kad cilvēks nelaiž ārā no mājām vai no slidotāvām, tā tas izskatās, jā, burbuls. Un tad otra lieta nebija Covid. Nu, Kazahiem pirms čempionāta tur kaut kas sanāca, ja? Bet to ātri tā kā nolik maliņā, klusu, un viss, nu, tā kā Covid izplatība nenotika, un tas esot liels iegums. Nu, droši vien, ka tā arī ir. Savukārt, nākamajā dienā pēc pasaules čempionāta ieraugu uz liela ekrāna Rīgas centrā sludinājumu. Pirmais bērndars, un tas ir Pārdaugavā, kur būs slidot apmācība. Tā kā latviešu trakums nepāriet, sāksim ar bērndārzniekiem, mācīsim viņiem slidot. Kāpēc? Jo mēs taču vinnējām pasaules čempionus. Pasaules čempioni atrāvās no Latvijas, un tas nozīmē, ka atkal vismaz gadu mēs sev radam ilūziju, nu, ka mēs esam liela hokeja nācija. Esam. Tikai mums priekšā ir nu, kādas sešas, kuras stabili ir priekšā, un vēl kādas divas, trīs, nu, kuras mums ir grūti panākt. Un tādā ziņā mēs par to patiešām esam hokeja nācija. Hokejs ir beidzies, jā, bet dzīve turpinās. Mēs priecājamies, jā, nu kā beidzies, mums ir nāvs grupa, tā saka cilvēki, kas jau gatavojās nākamā gada pasaules čempionātam. Tas notiks Somijā. Tur būs skatītāji pilnīgi noteikti, jo nav paredzams, ka COVID-19 pārvērtīsies par COVID-22. Un Somijā būs ļoti daudz mūsu līdzotēji, jo atcerēsimies, ka 1997. Gadā tieši Somijā atgriezās Latvijas hokejas elitē un joprojām tur ir. Bija viens fragmentiņš, ka nodarbēja tur kājas puikām un arī nūjas, bet viņi tur ir elitē, un tas viss sākās Somijā. Šī iemesla dēļ vien vajag plānot ceļojumus. Mums ir nāvas grupa, starp citu ir divas grupas, atgādina atkal tiem, kas hokejām neseko līdz, vai tie, kas seko un domā, ka mēs esam kaut kādā īpašā iedalīti. Tad viena ir nāvas grupa, un otra ir, sauksim tos par pašnāvniekiem, ja, jo principā, ej, kurā grupā grib, vienalgi priekšā ir labas komandas. Tāpēc latviešiem ir vienalgi, kur spēlē. Nu, kā ir, tā ir, tā kārtas iekrīt, tā ir, tāds ir pasaules hokejs, kas saucās pasaules hokeja čempionāts. Olimpiskie normatīvi, starp citu, ir spēkā, un tos vajag izpildīt, ja kāds grib braukt uz Tokijas olimpiskajām spēlēm. Tur notiek protesti un negrib cilvēku šīs spēles. Viena daļa negrib, viena daļa vienalga, tāpat tieši tāpat, kā mums šeit Rīgā ar hokeju. Un viena daļa nesaprot, kāpēc vispār jārīko kaut kas tāds. Savukārt, mēs priecāmies par 3x3 basketbola džekiem. Nu, ir tāds formāts, jā, tie, kas domā, ka te ir matemātikas stunda. Nē, 3x3 formātiņš. Mūsie tur debitēs. Komandiņa kodols ir izcils, vienkārši pasakains, un godīgi sakot, ja nu kaut kur spīd mums kaut kas, nu kā jau latvieši vienmēr saka, kur būs vai kad būs medaļas, tad šis nu ir tas formāts, kur mēs varētu patiešām šo pārsteigumu sagaidīt. KP, Kristaps Porziņš ir beidzis sezonu. Izslēgšanas spēļa pirmā kārta pret Los Angeles Clippers. Septiņas spēles, tad visu aptver iztērē Dallas Mavericks. Nu, ko var teikt? Ir tā, ka Dallas šobrīd liekas pilvens apkārt Lukam Dončičam. Viņš ir komandas līderis, viņš spēlē fantastiski, talants viņam ir, nu, teiksim tā kā saka latvieši pie jebkur uguns, kur briesmīgs, ja, briesmīgs talants. Viņš var izdarīt visu praktiski laukumā, taču kā jau laulībā, kuru valda rakstura nesadarība, šeit mēs runājam par spēles izpratnes nesadarību, un tur nu laikam šie ceļi arī šķirsies. Es runāju par Kristapu Porziņu, kurš, teiksim tā, nu blakus Dončičam reāli mokās. Jā, reāli mokās, jo, nu, godīgi sakot, grūti ir iztēloties, ja tam bumba nav, tad teikt, ka tu nodarbojies ar basketbolu, nu piekritīsiet, tas ir ārkārtīgi dīvaini, jo tu jau netiec pie tās iespējas. Un tad, kad tu tiec, tad tev tās rokas ir, nu, paši saprotat, jā, nu visi jau mēs varam dot padoms. Taču, cik no mums ir 2 metri un 22 centimetri gari, ja? Nu tad tie, kas ir tik gari, tie lai arī dod Kristapam Porziņam padoms, kā viņam vajag trenēties, kā vajag lekt, kā vajag stāvēt vai spēlēt zem grozu vai atdot piespēles, visi pārējie,
paklusējiem. Un novēlam viņam veiksmīgu vasaru, jo izskatās, ka Dallas varētu ļaut atrast Kristamam labāku klubu nekā tas ir šobrīd. Nē, klubi visi ir labi. Visi klubi tur ir labi. Vienīgais atgādina, tā spēles izpratne mēdz būt dažāda. Nu, un tā tas notiek, kad cilvēki pielāgojas, pierīvējas un meklēs. Ar Dončiču tur nekas labs nebūs, ja runājam par to, kā tagad viena puse izprot spēli un ko dara otri laukumā. Nekādu pārmetumu, nekādu zemtekstu. Vienkārši faktu konstatācija. Pašvaldība vēlēšanas. Tas ir beigušās. Sportisti arī bija biezā slāni. Starp citu, Valds Valters un Igors Miglinieks. Iespējams, ka ne tie labākie draugi pārstāvēja vienu to pašu partiju, kas ir ļoti ļautri, bet dažādos pagastos, dažādos nobados. Valdis ar Jānu Blumu ropažos mēģināja tikt. Nu, Valdi, piedod, Blumčiks savāc trīs reizes vairāk balss nekā tu. Par to man ir liels pārsteigums. Abi divi netika pie šprices. Pareizi ir, nav ko līst tur, kur jūs neko nesaprotat. Ja domājat, ka saprotat, ok, es ņemu savus vārdus atpakaļ, bet tie ir izskanējuši. Kā lai es viņus paņem? Nekā. Var sakot, Jānka aplauzās, Valdis aplauzās. Savukārt Dreiškens, bobslejs, tagad stums Kamanas Gulbens novadā. Dainis Dukurs turpinās braukt Siguldā. Tad es saku Rihardam Gorkšam, hip hip hurā, Ķekavā, viņš ir ticis par deputātu. Dainis Kūl, Mēnspilī, Lembergs arī no cietuma novadīja to procesu, taču Dainis tajā sarakstā bija tālu, bet okay, nu, kopumā saraksts tur izskatījās labi, bet viņš nekur netiks. Jānis Ķipurs nekas nav ceisījis, brāļiem Lakučiem nekas nav noticis Valmierā. Igor Miglinieka pieminē, viņš arī ogrē, vai nu, tur ikšķi ogrē, kāda starpība nav nekā. Nekā nav. Ja runājam par iegūtajām vietām, sēžot deputātu krēslos. Tāpat kā Mārcis Obrumans, Jēkabpils volejbola treners, neko tur nav iespējis. Oļegs Sarogins, Mārupe, deputāts. Oļeg, apsveic. Tagad skatāmies raidību.